Tas nav teikts, ka viņš aizgāja un, kā saka, nebija sekmīgs tas. Tālāk mēs ar nokam veikt. Tā ir caurums pašā vidū vēl? Jā. Tieši tā, jā. Paldies, jau. Lai tā izdodas, lai vienmēr. Lai nekam līdzināties tagad. Es parādīju, kā to vajag darīt. Mēs to vēlētu. Cik esat dienas tā ilgā? 8 gadi. Tur bija ATM vai trofi? Es tas laik bijis operators? Nē. Te pārk oficē tagad, jā? Tieši te tagad es pirmo vadu vada seržants. Aha. Un ko pirms tam darījāt? Pirms tam bija operators, ladētais. No lejas uz augšu gāja. Tieks nav top piemērs, jā, padot un rādījāt. Nu, jāsaka, jā, protams, es gandarīs par to, ko redzēju. Mēs redzējām, kad pirmie divos šādienos 10% precīzi tādi cilvēki, jo tā ir ļoti strādājuši trenažieros ilgi, un es domāju, rezultāts ir sasniegts. Man ļoti priecēja, ka pirmo reizi šīs mācības notiek ar šādu modernu, par teikt, patikai sadzirdzības raķetēm, strādā ne tikai profesionāla dienas karjeru, bet arī zemessargi. Tātad zemessargi cilvēki, kuriem ir cits profesijas cilvēku dzīvē un ir spējīgi realizēt šādu uzdevumu un ir kvalificējušies kaušošanai. Jā, mēs šķēdes poligonā šodien apskatījām gaisa spēku un zemesardzes mācības. Šeit tika vilts mērķis ar speciālu lidmašīnu. Tikko redzējām arī trāpījumu, kur 3 km attālumā operators ļoti precīzi trāpīja un saņēma, protams, arī no Graubskunga arī medāli. Gaisa spēku parādīja savu profesionalitāti šeit Liepājas pusē, tad savu tāda profesionāļu maiņa, kas spēs aizsargāt mūsu valsti. Bet šitiem te tad ir principā iznāk tā, ka te varētu būt kaut kāda industriālā zona, jā? Jā, industriālā, vai tās ir privātās lidmašīnas, vai... Graubskunga apmeklējām Liepājas lidostu, iepazināmies ar tikko rekonstruēto skrejceļu, arī iepazināmies ar informāciju par lidostas drošību un apmeklējām arī Latvijas gaisa satiksmes centra bāzi un jācer, ka tuvākajā nākotnē mēs šo lidostu izmantosim.